Labdien, labrīt, labvakar. Ekonomijas skolas dalībnieki sveic jūs 2024. gada pirmajā atrunātā skolas raidījumā, jeb arī ierastā. Šodien mums ir pievienojies Jānis Šutrausks no Burtniekiem no Latvijas, un mēs šodien runāsim par tādu interesantu un specifisku tēmu, kā komētu novērošanu un fotografēšanu Latvijā. Tā kā dodu vārdu Jānim, mēģinam tevi saklausīt šodien. Labs vakars. Kāds ir domība? Labs tuvāk, bišu pie mikrofona pie. Mēģini. Pavisam tu sanāks. Jā, nu, nāksies šādi, jā. Jā, ok, tā, prezentācija kaut kas rādās, jā? Jā, mēs vizuāli redzam to. Ok, jā. Super. Tad, nu, tad, jā, sveicieni šajā gadā. Teik, mēs tā teikt, pirmo reizi, cerams, ka ne pēdējo, kaut ko mēģināsim izdomāt priekšdienām vēl. Mm-hmm. Tad šodien, jā, pastāstīšu kaut ko par komētām, tādu īsu vēsturīti par komētām kā tādām, kas tie tādi ir, no kurienes viņi nāk, uz kurien viņi iet, un kaut kādu īsu tādu savu pieredzi, kā man ir veicies ar viņām, kā es to esmu sācis, un kā es to tagad turpinu darīties, un kā man ir veicies ar viņām. Tā, īsumā, jā, pirmā satikšanās ar komētām bija diezgan, nu jau pasen, tas ir 90. Gadu vidus, pagājušais gadsimts jau tas būs, 98. 97. Gads pie precīzāk, kad bija divus gadus pēc kārtas bija ļoti milzīgas komētas redzamas ar aci. Heila Bopa un Hyaku Take. Šīs bildes, ko mēs tagad redzam, tās nav manējās, jo nu, tas bija tā vislielākā bēda, ka man tajā brīdī vēl nebija fotoaparāta. Un tas bija tāds, nu, diezgan tāds liels, tā teikt, tāds saka, iegansts iemesls iegādāties savu tehniku, objektīvus vai teleskopus, jo nu es redzēju ar aci, ka tas, kā tas izskatās dabā, ja, ka tā komēta ir tik milzīga ar divām mastēm, un ka tas ir kaut kādā veidā jāiemūžina. Un man uz to brīdi nebija vispār nekādas iespējas to izdarīt, un tā kā, nu, maza sāpe joprojām ir saglabājusies par šiem diviem gadiem un diviem tiem fenomeniem. Tā kā, nu, pēc kaut kādiem gadiņiem es jau dabūju jau savu pirmo kameru, tā teikt, un jau sāku kaut ko darīties. Bet tās komētas, nu, cik jau ir gadi pagājuši, diezgan 20 vai gadi. Gadi. Tu jau 30. Daudz. Jā, ļoti daudz gadi pagājuši, un tik lielas komētas vairs nav bijušas. Bet ir bijušas vairākas tādas, nu, vairāk un mazāk tādas, nu, bildējamas, varbūt dažas ar acis skatāmas, bet nu nekas tās pārāk iespaidīgs. Nu, kopš tā brīža man kolekcijā šobrīd ir 15 komētas, kas nav mazs cipars, man liekas, mazs skaitlis. Nu, tad apskatīsimies, jā, ko mēs esam sastrādājuši. Vispār, tā, īsumā sākumā, kas vispārībā ir komēta, jā, no grieķu latīņu vārda koma, kas nozīmē mati, tā kā mataina galva tāda, kā tajos laikos cilvēki bija iztēlojušies, kas tas varētu būt, jo, nu, zināšanas viņiem nebija vēl tajā laikā tādas, viņi nezināja, kas tas tāds ir, un mēģināja piesiet kaut kādas mītiskas, mistiskas īpašības tai komētai. Protams, viņi arī mēģināja iemūžināt kaut kādās, teiksim, gravīrās zīmējumos tos notikumus, un pats cilvēks nezināja, kas tas īsti ir par debesu objektu, tas ir kosmiskas objekts, vai tas ir parādība Zemes atmosfērā, nu, tāda diezgan liela neziņa, un viss, kas tāds saistīts ar kaut kādu neziņu, nu, cilvēki norakstīja uz nelaimēm. Vai nu būs karš, vai nu būs kaut kādas slimības, vai tur kāds valdnieks tiks gāsts, un, nu, vienmēr sakot, uz lielām nelaimēm. Ja bija komēta, nu, tad bija viss slikti, principā. Bet, nu, pēc kaut kāda laika jau cilvēki jau sāka tos novērojumus jau sistematizēt. Tā pats astronauts Tycho Brahe, kad jau kaut pirmie teleskopi bija parādījušies.
Viņš sāk sistematizēt šos novērojumus, un viņi jau saprata, ka tā komēta kustās pa debesīm tā, ka tas nav, ka tā nav parādība Zemes atmosfērā, bet ka tas ir kaut kas tālāks kosmosā, un mēģināja arī noteikt kaut kādu aptuvenu attālumu līdz šai komētai ar paralaks. Jā, un tad saprata, jā, ka viņi ir aptuveni 10 reizes tālāk tas attālums nekā no Zemes līdz Mēnesim. Un tad viņi saprata, jā, ka šie ir tā kā kosmiski objekti. Jo pirms tam, teiksim, viss debesīs bija smuki paredzams, zvaigznes stāvēja savās vietās, jā, viņas tur viennakts laikā tur apgriežās, tur riņķī, tur gada griezumā, kā mainās zvaigžņu izkārtojums pie debesīm, plus daži punktiņi spīdīgi, kas tā kā tās pozīcijas tā kā maina, kas bija tā kā planētas, bet nu komēta bija tāds kaut kas, pēkšņi parādījās, bija spulis, pievs, spošs, rasti, aizlidoja un pazuda. Nu, tad tur nedēļu, mēnešu griezumā, tieksim, tā parādība ir. Nu tā jā, un tad viņi sāka saprast, ka tas ir kaut kādi kosmiskie objekti, jau tad veica to šos novērojumus to ļoti, ļoti daudz, un tad jau sāka jau arī precizēt, jo viņu jau orbītas jau nu, saprata, ka tas ir tāds kosmiskas objekts, ka viņš ir, viņam ir sava orbīta, viņam ir savas apriņķošanas laiks, nu, kas var tur svārstīties no dažiem desmitiem gadu līdz tūkstošiem miljoniem vai vispār komēta, kas atlido un palido garām saulē un pie mums vairāk neatgriežās. Tas bija tāds diezgan liels solis vispār tajā dabas mehānikā, ka varēja iegūt ļoti daudz datus tieši pēc tām komētām. Saprast vispār visu to fiziku, kas tur augšā notiek. Mm-hmm. Nu, tas mums smuka bildīte ir, no kurienes tās komētas īsti pie mums uzdrodās. Tās, nu, galvenokārt iedala tā kā divas vietas. Tas būtu Kuipera josla, saucamā, ko mēs redzam attāla centrā, tāds gaišs gredzens, kas ir tā kā aiz kādu gabaliņies Neptūna robežas laukā, tāds asteroīdu josla. Un otrs ir Orta mākonis, kas atrodas ārkārtīgi tālu no Saules, tur ir vairāki tūkstoši astronomisko vienību, un tas ir tiešām ārkārtīgi tālu. Un šīs divas vietas ir tā kā galvenās tādas komētu ražotnes, un viņas ik pa brīdim no viena vai no otra tā mākoņa tā kā izbēg ārā, un Saules gravitācijas ietekmē, lielāko planētu gravitācijas ietekmē, viņas tā tiek atverzītas pie mums, un tad nu, tālāk aizlido, kur nu viņai tur sanāk, vai nu viņa atpakaļ savā orbītā, vai vispār tiek izmesta reizēm no Saules sistēmas laukā un uz neatgriešanos. Tādam ieskatām arī šeit tādas divas zināmas komētas, Halejs un Ikea Žangs. Vidū vēl viena maziņa komētiņa ir, jā, redzam, cik tās orbītas var būt milzīgas. Mums ir Neptūns, kas ir Saules sistēmas tā kā ārējā daļa, un redzam ļoti populāru Haleja komētu, ka viņi iziet ārpus Neptūna robežas un atnāk atpakaļ. Tad ļoti izstieptas eliptiskas orbītas viņām ir. Tā viņas te pie mums ceļo turpu šurpu. Nu, jādājums, cik liels bija Haleja komētē tas periods, kad viņa atgriežas apakaļ? Tagad viņai nākamais ir paredzēts 2064, ja nemaldos, gads. Mm-hmm. Man kaut kas ap 90 gadiem. Nē, jā, 90, jā. Kaut kas mm-hmm. tu tam. Mm-hmm. Varētu būt 90, es pieļauju, jā. Nu, es ceru, ka es vēl piedzīvošu, jā. Nav tik tālu daudz es palīdzis, jā, līdz teikt. Cerams. Viena no tādām grandiozākajām komētām, kas tāpēc mm-hmm. ir arī vēsturē visticamāk, jo tā kā cilvēki sāka šos novērojumus pierakstīt, mm-hmm. tad ik pēc tiem kaut kādiem gadiem, visu laiku tā kā ir uzradusies viena tā kā lielā komēta, tāda grand komēta uz konkrētajā gadā. Un tiksim, tagad zinot to apriņķošanas periodu, var patīt to laiku tā kā atpakaļ un var saprast, jā, ka tā ir bijusi tā Haleja komēta. Jā, un Halejs arī bija tas, kurš tas, pēc uzvārda jā, iedod šis nosaukums komēta. Mm-hmm. Halejs zinātnieka, ka viņš arī
paredzēja, ka tā komēta atgriezīsies tajā un tajā gadā, bet viņam tur bija kaut kāda neliela nobīde pāris gadiem, viņš pats gan nepiedzīvoja to atgriešanos komētas, bet nu salīdzinoši precīzi tā lieta bija, ka viņš bija paredzējis, un viņu nosauca par Halei komētu, jā. Tā kā tās bieži viesis pie mums salīdzinoši, tā reiz gadsimtā viņa atnāk. Jā, nu tad tā viņas mums tur riņķo tur no tās ārējām tagad tam saules sistēmas, tam nostūriem līdz mums, un, bet kas tad viņai ir iekšā? Kas viņš tāds ir, kāpēc viņa ir komēta, kādu mēs viņu pazīstam? Ja tad, nu, galvenokārt, jā, viņš tāds sastāv no putekļi, kosmiski akmentiņi, tā kā šķemba, un ļoti daudz ledus. Vai nu ūdens vai sasalušas gāzes, oglekļa, monoksīds, dioksīds, kaut kāds bišķi cianis, kaut kāds cianīts vai cianis, laikam viņš būtu pareizāk sakot, jā. Tad gāze, sasalušas gāze, ūdens un putekļu, tad dubļu pika, vienmēr sakot, sasalus. Un tajā brīdī, kad viņš tuvojās pie saules, viņš, tas ledus sāk sublimēties, tā kā pāriet no cieta stāvokļa pa taisno uz gāzveida, un viņš, tā komēta sakmēs sāk tā kā lēnām iztvaikot, un tās iztvaikošanas rezultātā tad veidojas arī tā aste komētas. Ja, un tā mēs arī bildē redzam, ja, ka ir kodols, ja, tas nukleus iekšā, kas būtu tā pati tā dubļa pika, ir koma. Tas ir tas arī tāds gāzu mākonis, kurš aptver visu to galvu reizēm, kas var, viņš ir ļoti biesis, necauredzams, saules izgaismas, ka ļoti bieži nemaz to pašu kodolu neredz nemaz. Un tā koma var būt ārkārtīgi lielos izmēros. Tur uz nākamajiem slaidiem es mēģināšu atcerēties parādīt vienu komētu, kuras izmērs bija uz to brīdi, kad viņa bija redzama, tā komēta, tas bija lielākais objekts saules sistēmā. Ja mēs ņemam to visu to komes, to gāzu mākoņu diametru, viņš bija lielāks pat par saules diametru. Svara ziņā gan tur ir niecīgi, ja, jo tas kodols ir varbūt daži desmiti kilometri izmērā tikai. Ja, bet tas gāzu mākoņs ir tik retināts, tik milzīgs, ka viņš bija lielāks par saules diametru. Nu jā, tad komētām parasti jā, veidojās divas astes, vairāk vai mazāk redzamas, viņas ir jā, parasti divas, jā, viena ir tā kā putekļu aste, un viena ir tā kā šī jonu aste. Kas ir interesanti, ka komētām aste ir vienmēr vērsta prom no saules. Ja mēs skatāmies, tieksim, uz to komētas orbītu, ja kā viņa apriņķo riņķī saulē, tad tā aste vienmēr ir vērsta projām, un pat ja komēta lido prom no saules, tad sanāk, ka tā aste jau viņai iet apriekšu. Tas tāds, jā, ka vienkārši saules vēja, viss tas jona, tas mākonis tiek aizpūstas projām. Putekļu aste savukārt ir mazliet tā kā atdalās, tā daļiņas ir mazliet smagākas, jā, un viņa netik ļoti noliecās no šī saules vēja. Un tāpēc ļoti bieži redz, ka viņas ir divas astes, jā, tā kā veidā, tā kā bildē. Pēcāk arī, kādās bildēs arī redzēsim, kā tas mums izskatās. Un tā ir tāda, nesen bija misija, jā, līdz vienai komētai aizlidoja, tā kā zonda tika aizsūtīta. Šī ir Churyumova-Gerasimenko komēta, tie ir reāli attēli, kāds izskatās šis kodols. Tas nav bildēts no Zemes, bet tā kā no zondas, no salīdzinoši neliela attāluma, un redzam arī, kā no tā kodola izplūst ārā šīs gāzes, kā tas ledus sublimējās un kā veidojās tā aste. Tādā pavisam tādā toplānā, jā, tad šī komēta šādi izskatās. Un tāds, liekas, ļoti unikāli burvīgs skats, un te ļoti labi redzam, ka komēta nav vienkārši viens apaļš vai krunkains gabals, bet ir salipuši kopā divi. Tā kā objekti vienā, un tad viņš tāds arī lidoti mums te riņķi, jā, ka tā forma ir ārkārtīgi neregulāra viņai. Tāda interesanta lieta pie komētām ir par vārdiem viņam, kā viņam dod vārdus. Jo, nu, esam redzējuši, ka tur mums ir komēta C, 2002, tur A1, Leonards pieņemsim. Ko tas nozīmē, ka pēc šādi, liekas, sarežģīti nosaukumi kaut kādi, vai tur Katalīna, jā, tiksim, bildē, redzam, Panstārs, Neovais.
Tas nosaukumi veidojās tā, ka ir šie burti priekšā nāktie, C, P, varbūt D, vēl dažādi burti. Galvenokārt mums ir C un P, C tā kā nozīmē, ka šī ir ilga perioda komēta ar apriņķošanas periodu ap Sauli virs 200 gadiem. Ka tas, principā, ir tās, kuras nāk no šī orta mākoņa zonas, tā, principā, nu, tad es vienreizējās komētas bez mazvēm. Viņa vienreiz atlidoja un aizlidoja atpakaļ. Mēs viņu maz ticams, ka redzēsim otrreiz. Ja ir B burtiņš priekšā, tad tās jau ir periodiskās komētas, kurām apriņķošanas periods ir līdz 200 gadiem. Tā, man tas sarakstiņā ir jā, 17P Holmes augšējais kreisais stūris. Tā ir, viņa bija pirms 3 gadiem redzama. Viņa apriņķošanas periods ir nepilni 7 gadi. Tā kā ik pēc 7 gadiem viņa pie mums ir atpakaļ. Bet viņa ir tāda interesanta īpašība, tāda parādība bija, ka viņa 2000 tagad, bada samalot, 7. Gadā varbūt, ka viņa palika pēkšņi ļoti spoža. Viņa tagad tāds, tā kā tas gāzes izvirdums tāds ļoti intensīvs notika, un varēja to komētu redzēt ar acīm, un tā ir viena no pirmajām, ko es pats arī esmu nofotografējis ar diezgan primitīvu tehniku, bet manuprāt diezgan iespaidīga tā bilda. Un šī arī ir tā komēta, kura bija lielāka par Sauli. Tas komas diametrs. Tad bija bildē, ko redzam, tas mākonis, ja, ka tas ir reāli lielāks par Sauli viņš ir. Bet nu svars, jā, kā es minēju, tur ir tik niecīgs, jā, ka tur tātad nav īsti vairāk ņemams, jā. Un tā par tiem vārdiem, jā, un tas vārds aizmugurē, kas ir tas Holmes, Žaks, tie mums parasti ir komētu atklājēja vārdi, jo ir ļoti daudz cilvēki, kas uz to diezgan sistemātiski strādā. Viņi regulāri tā kā novēro debesis, fotografē, salīdzina, kas ir kaut kāds jauns kustīgs objektiņš, mēģina izrēķināt orbītu, salīdzina ar datubāzēm. Vai tā jau kāda esoša komēta ir atgriezusies atpakaļ, vai tā ir jauna. Un, ja gadījumā tiek apstiprinās, ka tā ir jauna, nu, tad tiek pieliks tai komētai papildušiem ciparu burtu kombinācijai, tiek pieliks tai atklājēju vārds vai uzvārds vienkārši klāt. Tā kā ja kādam izdodas šeit atklāt jaunu komētu, tad zinat, ka vārds būs noteikti klāt. Nu, paralēli tam arī, ka tagad ir jau satelīti, kosmiskie teleskopi, kas ārkārtīgi intensīvi ķemē šo ortu mākoni un Kuipera joslu, tad viņiem tas komētu atklātais daudzums ir ārkārtīgi milzīgs. Un ļoti daudzām komētām ir šo misiju nosaukumi beigās pielikti. Teiksim, ir Neowise, ja, Pan-STARRS. Vai kaut kādi Soho, nē, bija, vārti man nepateikšu, kā viņš bija. Vienmēr sakot, jā, misija, vārdi tiek pielikti klāt, un viņiem tie saraksti ir ļoti lieli, tur ir simtiem tūkstošiem atklātu komētu, jo cilvēks no Zemes nevar izdarīt vienkārši, tur viss notiek automatizēti. Es nemākos, piemēram, Neowise bija pa godu tam teleskopam, kas viņi novēroja. Jā, tieši tā. Piemēram. Tā arī bija, jā. Tiek pats skatos, jā, ka ir komēta C2022E3ZTF. Nu, tas ZTF arī ir, es pieļauju, kaut kāds vai kantoris, vai projekts, vai teleskops, vai zonda. Tagad tā nepateikšu, kas tas tāds ir, bet nu, visticamāk, jā, ka tas nav gluži cilvēks, jā. Pie cilvēkiem, jā, ir tas Holmes, jā, Lulins, Žaks, tādi, tas pats Halejs, Heila Bobs, jā, kur tākas komētas, tie visi, jā, ir pēc novērojumiet. Ļoti bieži ir divi vārdi klāt, jo neatkarīgi viens no otra, teiksim, ir vairāki astronomi tā kā atklājuši to komētu, nu tad ieliek divus vārdus tai komētai. Tā jau atgriezīsimies, jo tā teikt, jau bišķiņ jau tuvāk uz Zemes, jau mūsu Latvijas debesīs apskatīsimies, kā es to daru, kā mēs to daram ar tām komētām. Nu, šeit tāda
naksnīgas debesis bildem, šī diezgan paveca bildem, bet šajā attēlā ir komēta. Pateikšu priekšā, jā. Nu, kas vispār jādara, lai to komētu atrast? Nu, pirmkārt jāziņ jau, kur ir viņas atrašanās vieta. Nu, šobrīd to var pēc dažādām planetāriju programmām vai internetā atrast kartes, efemerīdes, kur tā komēta atrodas. Un, ja viņa gadījumā ir novērojama, nu, tad ejam ārā, ņemam sākumā binokli vai fotoaparātu, tad nu, vairāk vai mazāk plata paša lauka objektīvu. Aptuveni atrodam to virzienu, kur varētu būt, nu, tad uztaisam fotogrāfiju. Nu, tas tāds pēc manas pieredzes ir, jo nu, ar aci nu, tā grūti jau var atrast, tieksim, to komētu, ja viņi nav sevišķi spoži. Ir. Nu, tieksim, parādīšu mazliet priekšā, tieksim, kā orientēties debesīs, tad šeit man ir iezīmēts Lauvas zvaigznājs. Es zinu, ka tā komēta bija Lauvas zvaigznājā, tad es to kameras tajā virzienā arī pagriezis uz taisu bildi. Un tad es skatos, kur tad viņa īsti ir. Un tad jā, izrādās, ka pie priekšējās tā, ka tās Lauvas kājas mazliet pa labi un uz augšu var redzēt zaļu punktiņu. Nu, tad diezgan jāieskatās. Tad es nākamajā slaidā iezīmēju ar krustiņu, ja, kur ir tas punktiņš zaļais. Un tad šī tad arī mums ir komēta. Jā. Komēta tā ir C2073 Lulins. Un tad, kad viņa ir atrasta jau tajā kadrā, nu, tad jau var jau domāt, likt kaut kādu teleskopu vai teleobjektīvu virsū un mēģināt jau viņu nobildēt, jo bišķiņ patikt. Lielākā palielinājumā. Nu, ja ir teleskops, nu, tad arī ņemam teleskopu un griežam uz turienu un mēģinam saskatīt. Nu, teleskopā teikšu, kā ir ar komētām, nu, nav tas skats sevišķi tāds iespaidīgs kā fotogrāfijā. Nu, vienīgais, ko tur var redzēt, ir jā, tur tāds blāvs, izplūdis punktiņš, nepārāk spošs. Un, ne īsti krāsa tur var atšķirt, ne īsti to asti var redzēt, tāpēc nu, es viņus vienkārši mēģinu fotografēt, jā, un tur parādās nu, daudz vairāk detaļas, nu, kā jebkurā astrofotografēšanas jomā, jo nu, ar aci redzētājs tas nav tāds wow. Un tad tinam uz priekšu, tie ir tāpat jā, Lulina komēta jau ar teleobjektīvu. Nu, bildi ir diezgan tāda izsmērējusies, tās zvaigznes nav sevišķi časas, nu, tas ir diezgan sen bildēts un ar primitīvu tehniku, bet komēta kā tāda, jā, ir, redzam to smuku, to zaļo kodolu, jau to komu, pareizi sakot, un jau mazu tādu astīti jau uz leju stiepjās. Un tad ejam uz priekšu, jā, un te ir līdzīgs princips, kā fotografējam ar diezgan platu objektīvu, kaut kā tā interesējoši jau tajā virzienā, kur tai komētai vajadzētu būt konkrēto zvaigznājiem, un jau redzam, jo mums jau ir smuks izplūdis, jau tāds pleķīts vidū jau ir. Un šī tā Holmes komēta, jā, kas tā sevišķi lielā izmērā bija. Un tagad, kad viņi ir atrasta jau, jā, tad jau es to vietu jau atceros aptuveni, un tad jau griežu jau teleskopu uz turienu, un jau bildējam jau to te smalkākās detaļās, jā. Tad pavisam simpātiski jau viņi izskatās. Un iedomājies, ka tas ir tikai tas gāzu mākoņs, ko mēs redzam pats kodols. Ir kaut kur tur pa vidu niecīgs, principā neredzams punktiņš, ko viņš ir spējīgs uztaisīt šādu gaismas šovu pie debesīm, jā. Tā, nu, šādi medības, jā, kā notiek medības, tā teikt, jau ar tādu mazliet advancētāku tehniku, kas man ir šobrīd. Šeit es esmu konkrēti tā, kas tā pa komētu mums tagad bija viena no pēdējām. Nois. Tā, tagad bišķiņ jāatcerās. Tagad mums ir Pons Bruks. Jā. Komēta, ko mēs tagad var redzēt. Kāds no Panstar komētam? Nē, Panstars tas nebija. Panstars bija, tas bija pasen. Tā tur bija Lava Eid. Tā, es tagad vienkārši minu. Nebija, jā, vai... kaut kāds Japānis viņš bija, pēc Japānis. Ah, jā. Oh.
saurā galva. tas ir pagājuši gadu rudenī. Atceros. Jā, vasaras beigas, tāds salīdzinoši silts laiciņš vēl bija, un tā komēta ļoti īsi pirms saulēkta parādījās. Nu, tur praktiski tas bildēšanas laiks, 30 minūtes var būt, jā, kad viņu ieraudzīja. Viņa mācīja Nishimura. Nishimura, tieši tā, Nishimura, jā. Japāņu astronoms. Jā. Septembris. Jā, septembris, jā. Tieši tā. Un tad es tā visu savu tehnikas aizvilcies uz tādu foršu tādu kalnu. Netālu no manu mājas ļoti izdevīga vieta secināja, ka ir rudens, ir salīdzinoši silts un ir migla. Un tā migla ir tam kalnam tā kā pāpakšu. Viņa līdz manīm augšā tajā kalnā netiek, un man visas debesis ir skaidrs. Un man ir dators, un man ir zvaigžņu karte, un man ir teleskops, un man ir fotoaparāts. Un es jau aizbraucu uz to vietu jau naktī jau vakarā. Un, principā, visu kamēr saliku, sagatavojos. Un tu visu nakti gaidīji, jā, to rītausmu, lai nenokavēt, lai man visa tehnika jau ir sagatavota. Un jā, un tā arī bija pēc plāna. Atradu jau, dators jau viņu atradu, jau tiksim, datorizēties montēju, pēc kārtas jau perfekti jau notrāpījis to komētu, un ka viņi ceļās uz tā horizonta augšā, un tad, tad izspieda kaut kādus 30 kadrus es tur, bet rezultāts bija, tas būs mazliet vēlāk, tad, tad apskatīsimies, kas no tā visu mums būs sanācis, jā. Tā arī jā, tāds skats no bildēšanas procesa, ka mēnesis jau uzlēc augšā jau. Un sietiņš. Jā, sietiņš mums ir Jupiters. Un, jā, vai nu Venēra. Jā, vai tas man liekas, ka bija Jupiters, jā, Venēra nāca jau pirms saules. Jau. Jā, Jupiters šie gadījumā. Jā. Nu tā, visu nakti es tur nosēdēju. Tas bija tās, vienas no lielākajiem, tādām prangākajām medībām. Jā, tā. kas rezultājās ar ļoti tādu foršu rezultātu. Un vēl par medībām runājot, jā, Pantstars komēta 2011.4. Nu, diezgan līdzīgs gads arī varētu būt, kad es viņu arī bildēju. Šeit fonā mēs redzam zilā kalnu torni. Vēlamies pusē ir, bet es pats biju uzkāpis, es to dabūju gatavu, es nezinu, vienā ūdens tornī Valmērā. Ar visu tehniku, ar teleobjektīvu, fotoaparātu, statīvu, mugursomis, kaut kādā veidā tajā tornī uzlīda augšā. Ja es zinu, ka tā komēta ir redzama īsu mirkli pēc saurieta, kaut kur rietumus, ļoti tuvu pie saules viņa vazājās, bet to bildi dabūju, ja redzam tāds. Mazs komatiņš tāds izplūdis, tāds ir kadrā redzams. Un tad bija pa vienu to pirmajām bildēm. Un šī komenta bija ļoti interesanta. To, ka viņa bija tāda diezgan strauja attīstība. Un viņa diezgan ilgi un daudz varēja redzēt. Jo, teiksim, kaut kādas dienas, nedēļas vēlāk jau bildi gan ar mākoņiem ir... Ka jau tā smuka tā aste jau izveidojusies, tad diezgan spoža tā koma jau ir. Un tad, tas solījās būt tāds labs šaus tāds. Un tā, te jau arī bilde ir ar sakotāju jau noķert ar Valmieras televīzijas torni kadrā. Tā arī diezgan tu horizontam tā komēta, bet redz, ka tā aste jau tāda ļoti simpātiski. Izskatās pēc komētas jau viņa tāda. Un tad pēc kaut kādām nedēļām tā komēta jau bija tā kā jau to savu ceļu veikusi tā kā augstāk jau debesīs jau un izveidoja šo ļoti skaistu pāri ar Andromēdas miglāju kopā. Un redzam, ka tā aste ir praktiski vēdeklī izvērsusies, jā, tur vairāk kā 90 grādu platumā tādā. Un tur gan tā putekļu aste, gan tā jonu aste, viss vienā ir tāds saplūdu. Tāds. Nav gara sevišķi, jā, bet ārkārtīgi plaša tāda. Un šo jau arī ļoti labi ar aci redzēt. Jā. Un cik tā kombinācija kopā ar Andromēdu tādu, komentām, tiksim, ja viņi nav sevišķi vizuāli iespaidīgi, viņas bieži mēdz veidot kaut kādu smuku kompozīciju ar kaut kādu citu debesu, tiksim, objektiem, vai tas ir galaktikas zvaigžņu kopas, kādu miglāju kopā vai kādu planētu kaut kur tūmā pieslīd, un tāds moments arī diezgan interesanti ir noķert ir. Un tiksim, šo vienu no arī no nesenajām komentām 2002 E3 ZTF
pagāja ļoti tuvu garām Marsam. Tad mēs te kometē redzam ļoti smuki tās divas astiskās, kā sadalās. Viena tāda izplūdušāka un viena tāda diezgan tāda šaurāka, asāka tāda ir. Un, kas vēl interesanti, tajā bildē ir tumšie miglāji fonā. Tāds sevišķi virs Marsa izteikti, tāds sevišķi tāds bezzvaigžņu daļas tādas. Tie tumšie miglāji. Manuprāt, ļoti jauka kompozīcija, tāds Mars komēta un vēl tie tumšie miglāji. Un te arī tā pati komēta, kaut kādas dienas jau vēlāk, kā viņi gar to Marsu aizceļo un mazliet tas platāks skats, un lai vairāk tā, ka tos tumšos miglājus tā, ka paņemtu kadrā. Tāds, nu, diezgan simpātisks izskatās. Tāpatās, jā, šī ir pēdējā komēta, kas mums tagad ir redzama. Tas ir komēta Pons Bruks, ļoti tuvu Vegai. Ļoti viegli atrast to komētu. Atrodi, kur ir Vegu, elementāri, jā, un pagriežam binokli, un jā, redzam, tad tā komēta ir. Komēta ļoti, ļoti interesanta ir, ka viņu šobrīd ļoti intensīvi visi astronomi, lieli, mazi, novēro, un mēra komētas spilgtumu, jo kas izrādās, ka viņa ik pēc 15 dienām, ja nemaldos, jā, kaut kas tāds, ka viņai ļoti strauji mainās spožums, tā kā pēkšņi pieaug, ka tur notiek kaut kāds tā kā gāzu izvirdums, uz ļoti strauji pieaug komētas spilgtums, un tad atkal pazūd, un tad viņš atkal pieaug tas spilgtums, un tas ir ik pēc kaut kādām 15 dienām, tā kā tas pīķis ir, nu, nākamais, pēdējais pīķis, tā kā iztrūka, bet nu kuru katru dienu vajadzētu būt nākamajam, jā, tā kā, nu, vismaz tā paredz tie novērojumi, kā tas būs patiesībā, un to mēs redzēsim, jā. Tāpēc, jā, šobrīd tie kaicināti visi zinātnieki, astronomi, amatieri ar tehniku bildēt, mērīt un gaidīt un skatīties, kas mums ar viņu tur notiksēs, jā. Aizvien, ka viņai ir orbitālais periods 71 gads. Jā, tad viņa nav tādu pirmreizējais viesis pie mums, jā, bet nu, iespējams, ka viņa iepriekšējā reizē pavisam nav bijusi tāda ievērības cienīga. Teikti. Briti atklājuši divi, sanāk. Tas jā. Bija 1812. Gadā, diezgan tālu pagātnē. 812. Gads. Jā, 812. Gads, jā. Ar vēsturīti tomēr ir, jā, bet es tādā neparedzama tomēr, ja kā viņa tas spožums ir mainās, jo, nu... Viens bija Brits, otrs bija tas Jens Lovs Puns bija no Francijas, un otrs bija Britu astronoms. Jā, lielisks piemērs, jā, kā divi neatīgi. Brits, kas ir uzaucis Amerikā, jā, astronoms. Jā, Puns un Lovs, jā. Jā, un tā komētā ir tikus pie sava vārda, jā, un šī ir pie mums atpakaļ tagad. Nu, viņa vēl labu laiku pie mums te būs redzama, diezgan augsta debesīs, viņa ir šobrīd ļoti vāja, bet, nu jā, cik ja tas gāzu izvirdums būtu sagaidāms, tad spožums viņai varētu pieaugt, nu, bet ne līdz tādam lielumam, ka redzēs rādes, jā, nu, tur binokli vajadzēs, nu, vai jāmēģina fotografēt, jā. Tā, kas mums ir tāda pēdējā tāda smukuma komētas, jā, Lovejoys ar zvaigžņu kopu, stūrīti tādas, nu šīs bija vienas no tām lielākajām komētām, kas mani trāpījušās tajā kadrā, nu tiešām smuku tā komā, smuka aste, viņai tāda gara pa visu kadru, nu kāpēc komētas jāizskatās, nevis vienkārši punktiņš tāds. Un tāds, un te arī, jā, tās kombinēta bilde, ka ir zvaigznes noņemtas nost, arī redzam to putekļu asti un jonu asti, jā, kā viņš smuks sadalās katru uz savu pusi, un tad tas spilgti zaļā, zili zaļā krāsa, jā, komētai. Tāds, nu, tad šīm jau komētām jau var sēdēt jau naktī jau un ārā un bildēt, un tās mazās jau tādas, nu, mazliet neinteresantas ir viņi, jā. Cerībā, ka varbūt tā aste viņai izaug, bet, nu, jāgaida nākamā kāda gan jau būs kaut kas iespaidīgs, un tā, nu, ik pa brīdiem kādi jau atrodās. Un, nu, katru gadu ir pāris komētas redzamas, tā kā,
jācer un jāgaida. Ir kā plāno, ka būs šogad ap septembri, oktobri tāda komēta kā Ticu Šišan atlas. Jā. Tepat ir teicis, ka tas spūšanas būs mīnus 0,9 magnitūdes. Tas ir... izklausās labi jau. Jā, Ilgons Vilks teica, ka cerams, ka būs. Tas ir tā, citi šitie astronomi saka, ka tas ir lielā komēta būšot. Viņi cer. Jā, visi cer uz tām great komet. Jā, jo sen nav bijušas, godīgi sakot, sen nav bijušas. Astronomi portālā tā kā Starvalks ir cilvēki. Ieguši informāciju. Ko būs jāgaida, būs jāsaka. Kā piemēram. Arī bildīt ar Nišimuras komētu, jā, man liekas, ka šī jau smukākā no komētām, kas ir mani trāpījusies. Diemžēl ar aci arī neko neredzēju no viņas pat to kodolu, tā kā nē, tikai fotogrāfijā, ja tā ir tā, ko es tajā septembra tajā rītā bildēju rītausmas gaismā un kombinējot tās bildes kopā, tur bišķi nofiltrējot zvaigznes, jā, un tad jau kaut kādas detaļas atklājās jau tajā astē, jau smuka tāda šķiedrēna, jā, un tad viņi attaisno savu nosaukumu, jā, koma, jā, kas ir mati, jā, nu viņš arī ir, jā. Kudos arī diezgan skaidrs sargams. Jā, ļoti simpātiski, un tas astes garums bija ļoti milzīgs viņai, jo grādos pat, kad nepateikšu, bet tur bija vairāki desmiti grādi, tajā astē, cik viņi izstiepās pār debesīm, bet ārkārtīgi vāji, protams, jā, tik fotogrāfijās redzams. Mūsu platuma grādos jā, ļoti, ļoti ātri gaišs palika no rīta, un tur ļoti maz informāciju varēja ievākt, vienkārši ļoti maz bildes sanāca. Tas, laikam, ir viena no pēdējām dienām, kad vispār viņi varēja normāli nofotografēt, jo viņi ar vien tuvojās tā kā jau pie saulei. Un viss jau vairs neko. Saule nosadz un milzīgu. Jā, taisni tā, un tur vairs neko tu nevar izdarīt, jā. Tā tam komētām ir, jā. Jā, tad finālā, jā, tāds mazs tāds kopsavilkums, jā, nav šī Nišimuras komēta iekļauta iekšā, un vēl viena komēta nav ko, kas man ir bilde, laikam es neesmu nemaz ielicis, kur man ir vienā bildē divas komētas, bet otru komētas, it kā likās, ka es redzēju viņu, tāds aizdomīgs, tāds mazs miglēns mākonītis, jā, tikās, jā, ja tu man pateici, jā, ka tur jābūt ir vēl vienai komētai, jā, un tu tiešām bija tas atlases, jā, tas vajag vienā katrā divas gabalas trāpījās, tas tiešām tāds unikāls variants, jā. Kaut kā tā par tām komētām, jā, jācer, jāgaida, jāgaida. Galvenais ir sagādāt attiecīgi labu tehniku, lai var veikt novērojumu. Jā, vismaz binokli vajadzētu, ja tā komēta ir lielāka, vismaz binokli. Jā, jo, nekārt tām komētām tā kā ar bitiem, nekad neko nevar zināt. Viņi var būt milzīga, ka to binoklu tiešām nevajag, ka to atzīmēr baudīt to skatu, jā, kas ir tas great komēta, kas mums ir reizi pārdesmit gados tikai, bet pārējām, jā, vajag to binoklīti. Un tie, kas grib fotografēt, ko tu viņiem iesaka, tā kā pamatu? Šo pašu Nišimuru bildēja cilvēki arī ar telefoniem. Protams, ka to asti tik izteikti neredzēja, bet to kodolu jau varēja saprast. Ja kaut kāda spoguļkamera, bezspoguļkamera ar kaut kādu mazliet garāku objektīvu. Tev arī sekotājs ir līdzi. Jā, man ir pilns komplekss šobrīd. Teleskops ar datoru vadību, ar šitais refraktors, jauns teleskops ir virsū. Kamera gan parasti tā spoguļkamera ir, bet darbu savējo dara. Galvenais ir sekotājs, jā, bet tas tā tīri fotografēšanai, jā. Bet, ja viņas ir spožas, tad, rekur, komēta Neovais apakšā labais stūris, tas ir vasarā uzņemts, tas ir viens kadrs,
bez grēdošanas attēlu, bet bez liekas tur tādas kā liekas darbošanās, viens smugs kadrs un tā lieta ir darīta. Un fonā mēs zinām, ka ir pat bišķiņ tā kā tādi sudrabainie mākoņi tādi. Tas ir jūlijas augusts. Un šī bija arī diezgan tādas pošas komēta, jā. Ļoti, ļoti simpātiski. Tā kā, nu, nevienmēr vajag to super dārgo, super lielo tehniku vai aprīkojumu. Nu, var iztikt par kaut ko mazāk. Nu, viss atkarībā no komētas ir, jā. Jo, jā, nu, spožu. Jā, jo mēs jau tādās detaļās lieliem iekšā, nu, tad, ja man būtu tāds metrīgs teleskops, pogulis, jā, nu, tad es šobrīd varētu, kad es nezinu, 11 komētas, man liekas, nobildēt, jā, bet, nu, visas būtu mikroskopiski punktiņi, jā, ko grūti, ka zvaigznes būtu atšķirt, jā. Tā kā, jā, bet, nu, kaut kādu kameriņu vajadzētu, jā, tad teleskops, binoklis, un tad jau. Ja tu fotografē, tad tev arī pieņemsim tie paši satelīti kaut kādu piesāņojumu, nu, kadrā to piesāņojumu veids, jā. Jā, ir, ka biesis viņu, jā, patiesībā. Tev viņi jāceņšās viņas dzēst ārā. Labā ziņa ir tā, ka, tiksim, programmas, ko izmanto pēc tam, kad tās bildes krēto kopā, tiksim, tad tas pats Nishimuras komēta. Man liekas, ap 30 fotogrāfijām ir. Nu, ja pusē, teiksim, ir kāds satelīts pāri, un pusē nav, programma saprot, ka tas ir artefakts, un viņš no tās bildes tiek izdzēsts ārā vienkārši. Un tas ir, jā, ļoti, ļoti liels bonus šim programmām, ka visi tie satelīti, lidmašīnas, viss tiek aizvākts projām, un pašam manuāli nekas tur ar rokām vairāk nav jāiet, jādzēst ārā, jā. Tas ir tāds, jā, ļoti laba lieta, jā. Paliek tikai visa svarīgā, vajadzīgā informācija tajā bildē. Nekā piemēram, šajā fotografijā, Nishimura, cik bija liela tev ekspozīcija? Ļoti mainīga bija. Pirmie kadri es mēģināju ar minūti. Minūtes garā ekspozīcija, un praktiski ik pēc pāris kadriem man šī ekspozīcija jau bija jāsamazina, jo saule aust, debesis palika vien gaišākas, un pēdējie kadri, man liekas, jau bija kādām 15 sekundēm tikai, un tad jau es arī metu mieru, jo sapratu, nu, nav jēga, jā, jo garāka ekspozīcija, jo vairāk tā informācija var ievākt tā kamerā, un vairāk detaļas beigās ir redzamas, un tās īsās ekspozīcijas jau, nu, viņas jau īsti vairs nav derīgas, jā, tad jākrāmē tehnika nostiet, bet, nu, jā, vidē tam komētām, jā, nu, 30 sekundes, minūte, jo, kas vēl interesanti, ka komēta, teiksim, ja arī ir sekotājs teleskopam vai fotoaparātam, ka komēta pārvietojās attiecībā uz zvaigžņu fonu, viņi nestāv, tā kā teikt, vienā punktā. Ar zvaigznēm, jā, jo pēc tam, jo, teiksim, kur tāda strīpaināka zvaigžņu bilde, kur, nu, jā, šajā pašā, redzu, ka komēta ir asa, bet zvaigznes ir izmērējušās. Izpildus. Jā, tas ir tas programmas knīrs, teiksim, ka var, ir fotogrāfijas, kur ir asa komēta un asas zvaigznes, beigās viņas visas sagrādojot kopā. Tā bilde tiek tā kā, tiksim, nostabilizēta, bet galvenais tas fokusa punkts tiek likt uz komētu, jā, komēta paliek nekustīga, bet katrā nākamajā kadrā tās zvaigznes ir jau citā vietā, un tā programma saliekot kopā, tad tās zvaigznes sanāk, ir izsmērējušās, bet komēta ir asa, jā. Tur var redzēt, principā, cik tajā laika sprīdī, teiksim, kad ir sākts bildēt, cik tā zvaigznes ir komēta, pareizi sakot, ir pakustējusies uz zvaigžņu fonu. Un tas atmums godīgi sakot ir diezgan iespaidīgs. Man ir arī video timelapses sataisītas no visiem kadriem, kas ir sabildēti. Nu, jā, ļoti strauji pārvietojās. Nu, dienā tie ir tur savus, nu, pusgrāds, grāds, jā, teiksim, viņa var pārvietoties uz zvaigžņu fonu. Nu, piemēram, šie Nishimuras fotografijai, cik tu veltīji to laiku, lai tu iegūtu, nu, tajā rītā? Man liekas, kāda pusstunda varētu būt. Pusstundas? Jā, kaut kas tāds, nevairāk, jā, jo tiklīdz kā ieraudzīju, jo tas, ka viņa pirmkārt ļoti zema pie horizonta, to pirmo brīdi es it kā redzu,
redzu to komētu, bet nu, tās bildes arī nav derīgas, jo viņi ir ļoti zemu vienkārši daļa atmosfēras kropļojumiem, viņi ir vienkārši izplūdusi un diezgan miglēna. Viņi ir jāpagaida, lai viņi paceļās kaut kādus tur grādus virs horizonta, kad jau viņi jau paliek smukāk asāka un tad bildē, un tad jau uzreiz nāk saule augšā. Jā. Bet nu, šis bija tāds īpašs gadījums. Jā, nu... jā specifiski. Jā, jo, teiksim, tas ZTF, tas bija praktiski tādās, nu, tumšās debesīs, jā, bildējams, šis arī, jā, un, teiksim, ja viņi ir salīdzinoši augsts pie debesīm, laiks ir labs, tad tur var, ir jābildē maksimāli daudz, cik, nu, cik vien iespējams ir, jo, nu, te kadri pēc tam noderēs, lai izvilkt kaut kādas detaļas, teiksim, ārā labāk. Reāls jautājums, cik naktis tev šajā ziemā bija skaidrs, ka tu varēji, nu, tas ir uz vienas pirkst, rokas pirkstiem var saskaitīt. Jā, uz viena galvnieka pirksta, rokas pirkstiem, jā. Ok, jā, tā ir liela problēma. Tas bija, jā, nu šitā sezona ir diezgan drausmīga. Tāpat Pons Bruks komēta, tas arī ir jā, pirmā vienīgā nakts, kad man viņi izdevās nobildēt, jā, un vienīgās fotogrāfijas principā. Tā noteikti arī pie ļoti milzīgiem mīnusiem tāpēc. Šī vēl nebija tik traki laikam, jā, laikam nebija tik traki, nu, ziema bija, bet citi objekti, jā, man tur bildēja ar mīnus 27 grādiem ārā, ir kā ir, jā. Vakar arī foršs vakars bija, un domāju arī kaut ko pabildēt, to pašu komētu vēl patvērstīt, bet nu, tas bija pusstundas jautājums, kā man izkrāmē ārā tehniku, nokalibrē visu, nolīmeņo, un tad uznāk mākoņi. Nu jā. Viss. Šonakt no 11. Līdz 13. naktī burtnieko sola skaidru. Jā, nu viss ir tev mīnus 20. No, 15. Šobrīd snieg mīnus 15. Bet, nu, tas jau tāds jau ciešams ir, jā. Bet tu uzliecini te viņš pats tēmiem, vai tev vajag būt arī fiziski klāt procesā? Nē, nav obligāti. Ja es zinu, teiksim, ka, nu, zinātu, ka visi naktis ir paredzama skaidra, teiksim, tas būtu, nezinu, 6-8 stundas, ko varētu bildēt, ja tas objekts nenoriet. Es pultī ieprogrammēju skaitu vai laiku, cik man gribās priekš tā objekta vai komētas, nezinu, 100-200 bildes es nospiežu un nu, tehniski es varētu iedarīt gulēt, jā. Jo viņš pats smuki seko līdz bildē. Vienīgi tev jānodrošina akumulatoriem darbību. Jā, tas ir, jā. Kamera man ir šobrīd arī diezgan labi apgreidota, jā. Pats uztaisīju powerbanku kamerai, ka viņi var nostrādāt visu nakti, piebildēt pilnu 64 gigabaitus ar bildēm, un baterija ir pusē. Tā kā jā, tā ir padomāts. Jā. Pats teleskops, jā, nu, pagaidām man barojās no 220 voltiem, bet nu, tur var pagarinātāji var aizlīst gana tālu. Jā, man ir tā teikt diezgan tumšs klaišs, no bēda. Nu jā, ideāli. Galvenais, lai skaidrs debes. Jā, tas ir galvenais. Jā. Nu, nezinu, šitā nakts atdrošina, ka būs ar vienu acu jāpaskatās, kas notiek ir. Varbūt tam ir paveicās. Jā. Skaidrs. Liels paldies tev par stāstu. Par komētu novērošanu fotogrāfišanu, vai pēc tie, kas no malas pievienojās, vai pēc kāds jautājums jums būtu. Droši? Droši. Kaut ko. Jā. Labi, skeitai, dacei, kāds jautājums Sofijai? Viss ir skaidrs, pa ko... Laikam viss skaidrs, jā. Viss ir smāk, jā. Nu jā, labi, liels paldies Jānim Šetrauskim par diezgan interesantu un saistošu tēmu, pa komētu novērošanu fotogrāfēšanu, tad novēlam tev, ko saka, skaidrs debesis, arī turpmāk. Un noteikti vēl sazināsimies, sarunāsim vēl kādu lekciju interesantu. Sarunāsim. Un tās būs. Paldies, visu labu. Tiekamies pēc nedēļas. Paldies jums. Ātā.